Lai gan teorētiski mājsaimniecības jau vairākus gadus var izvēlēties no kā pirkt gāzi, praksē vairāk nekā 90% ir Latvijas gāzes klienti. Uzņēmuma tarifi joprojām nosaka sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, un citi tirgotāji konkurēt ar to vainu nav spējuši vai nav redzējuši jēgu. Lielākais skaits mājsaimniecību lietotāji izmanto gāzi plītiņām ēdienu gatavošanai. Un tas apjoms un faktiskais mēneša maksājums ir salīdzinoši neliels, līdz ar to par to nav liela tirgotāju interese. 1. maijā Latvijas gāze savu īpašo statusu zaudēs. Regulators tarifu vairs nenoteiks un aptuveni 350 tūkstošiem Latvijas gāzes klientu būs jāizlemj vai slēgt jaunu līgumu ar Latvijas gāzi vai doties pie cita tirgotāja. Var arī nedarīt neko, un tad Latvijas gāze turpinās gāzi piegādāt par tā saucamā universālā pakalpojuma cenu. Līdzīgi kā elektrības tirgu, arī gāzes tirgu universālais pakalpojums būs jāpiedāvā katram tirgotājam, kas gribēs gāzi pārdot mājsaimniecībā. Mērķis ir nepieļaut situāciju, ka pēc regulētā tarifa beigām cilvēki pēkšņi attaptos ar krietni augstākiem rēķiniem. Un šeit ir ļoti svarīgi, lai neviens šajā situācijā ļaunprātīgi neizmantotu situāciju un nenoteiktu cenu, kas ir pilnībā neatbilstoša tirgus situācijai. Tieši tādēļ no 1. maija būs spēkā universālā pakalpojuma standards un arī cenas noteikšanas principi tieši tām mājsaimniecībām, kuras šo izvēli nebūs izdarījušas. Kāda šī cena būs, nav zināms. Ministrija noteikumus vēl gatavo. Sākotnēji piedāvājums bija universālā tarifa gāzes cenu piesaistīt biržai un pieskaitīt vēl 25% uzcenojumu. Taču šādu risinājumu kritizē gan sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, gan tirgotāji, kam universālais pakalpojums būs jāpiedāvā. Gāzes cena pēdējos gados ir ļoti dramatiski svārstījusies. Tā ir svārstījusies koridorā no 10 eiro par megavatu stundu līdz 300 un vairāk eiro par megavatu stundu. Līdz ar to, ja izteikt šo te uzcenojumu kā procentu, tas neko īsti nerisina, jo tas uzcenojums var būt nesamērīgi mazs vai nesamērīgi liels. Ministrs Čudars atzīst, ka no sākotnējā piedāvājuma ministrija visticamāk atteiksies, taču jauna risinājuma vēl nav. Šobrīd mēs nevaram pilnībā apgalvot, ka šis piedāvājums ir pilnībā adekvāts. Ir jāveic pārreķini, ir jāveic arī faktiski konsultēšanās ar sabiedrisko pakalpojumu regulātoru, lai mēs pēc iespējām šo cenu noteikt godīgāku gan patērētājiem, gan arī piegādātājiem. Lai tirgotāji nomainītu līdz ar 1. maiju, pēdējais brīdis noslēgt līgumu ir 15. aprīlis. Čudars sola, ka vienošanos par cenu un citiem strīdīgajiem jautājumiem tuvākajās nedēļās panāks un noteikumu valdībā būs apstiprināti 4. aprīlī. Čudars kavēšanos ar regulējumu neatzīst un stāsta, ja mājsaimniecības grib, var līgumu slēgt arī tagad. Kaut gan klienti nevar salīdzināt, kas būs izdevīgāk – saņemt universālo vai pārslēgties uz kādu citu tarifu. Tas viss jau ir novēlots. Ja likums tika pieņemts pagājušā gadā, šiem noteikumiem normāli bija jāstājas spēkā vēlākais šī gada sākumā. 4. aprīlis, kā jūs saprotiet, kā 1. maijā var atvērt tirgu, ja 4. aprīlī vēl tikai taisās pieņemt noteikumus. Tas, protams, viss būs lielā neziņā un visdrīzāk tās kustības tirgu sāksies ar novēlošanos. Latvijas gāzes valdes priekšsēdētājs Aigars Kalvītis stāsta, ka uzņēmums klients par tirgus atvēršanu informē, lai gan skaidri nosacījumi vēl nav. Viņaprāt, lielākā daļa klientu nekādas darbības vēl neveiks un paliks kā universālā pakalpojuma lietotāji. Īstā cīņa par klientiem sākšoties nevis līdz ar 1. maiju, bet gan tuvāk apkurss sezonai. Lielākā diskusija par cenām jau nebūs 1. maijā. Jo 1. maijā nav patēriņa, ir vasara priekšā. Es domāju, ka nākošais periods, kas sāksies ar 1. oktobru, tā būs galvenā, teiksim, klientu rēķināšanas un vēlmi izteiksmes mēnesis, jo tad tas nozīmēs uz nākušu apkursu sezonu. Izvēles iespējas klientiem pagaidām nav lielas. Mājsaimniecības segmentā konkurence Latvijas gāzei līdz šim izrādījis tikai Latvenergo. Kompānija gāze piegādā aptuveni 20 tūkstošiem mājsaimniecību. Latvenergo gāze galvenokārt iegādājas Rīgas termoelektrostāciju darbināšanai, bet daļu no iepirktā pārdod arī mājokļiem. Mēs esam lielākais gāzes patērētājs, un tas ļāva mums jau sākot ar pagājušo gadu noslēgt būtiski izdevīgus līgumus ar pasaules gāzes vadošajiem ražotājiem un piegādātājiem.
Proti, mums šķiet, ka mēs esam ieguvuši ļoti labu cenu. Latvijas televīzija uzrunāja vēl vairākas no lielākajām enerģētikas kompānijām Latvijā, taču vēlme mājsaimniecības apkalpot ir maza. Līdz ar 1. māju tirgū lēms iesaistīties vēl tikai Igaunijas uzņēmuma Estigas Latvijas meitas uzņēmums CIA Elenger. Tādējādi mēs vienkārši paplašināmies savos mājas tirgos, kas ir Baltija un Somija. Tas ir tāds loģisks un strateģisks solis. Tikmēr pašmāju kompānija AG Power atbildēja, ka privātpersonām dabasgāzi nepiedāvās. Savukārt virši šādu iespēju apsver, taču ātrākais nākamgad. Igaunijas valstī piedrošā kompānija Enefit atbild, ka lēmums vēl nav pieņemts. Atturot tas, ka gāzi Latvijā iedzīvotāji izmanto arvien mazāk. Mēs redzam, ka dabasgāzes patēriņš šobrīd krīt, turpina kristies un arī nākotnes prognozes rāda, ka dabasgāzes patēriņš kritīsies. Līdz ar to veikt investīcijas šobrīd sarūkošā tirgu, protams, vienmēr ir biznesa risks. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas pārstāvis Jānis Miķelsons norāda, ka pieredze ar elektrības tirgus atvēršanu liecina, mājsaimniecības ar tirgotāju mājiņu nesteidzas un lielākā daļa sākumā paliek pie universālā pakalpojuma. Viņš norāda, ka šajā gadījumā labi, ka tirgus atvēršana notiek vairākus mēnešus pirms apkuras sezonas, jo tas dod laiku gan tirgotājiem sagatavot piedāvājumus, gan klientiem tos izpētīt. Lielākajai daļai, kam tas maksājums ir būtisks, būs iespēja no vasaras mēnešos saņemtajiem rēķiniem novērtēt situāciju un līdz septembrim, oktobrim tad veikt savu izvēli, salīdzināt piedāvājumu, salīdzināt nosacījumus. Tas, kas ir būtiski par universālo pakalpojumu, ka šajā piedāvājumā nav nekādas sankcijas vai soda naudas par līguma maiņu vai citu tirgotāju izvēli. Klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Čudars uzskata, ka ar laiku tirgotāju skaits varētu palielināties, savukārt vai tas automātiski nozīmēs mazākas cenas iedzīvotājiem, skaidri pateikt nevar. Jo noteicošais tāpat ir tas, cik dārgi gāzi var iegādāties paši tirgotāji.